Šodien uz raidījumu sarunu esmu aicinājusi Jaunā Rīgas teātra aktieri un tulkotāji Gundaru Āboliņu. Sveicināti. Sveicināti. Šī nedēļa mums ir pagājusi tādā basketbola zīmē. Latvijas tautai atkal ir pacēlums, basketbolistiem ir uzvaras, gluži necerētas, tiek organizēta basketbolistu sagaidīšana. Pat stundas daudziem nenotika tajā brīdī, kad bija kāds basketbola spēles, visi skolēni, skolotāji, visi skatījās. Vai tiešām, teiksim, tādi sportistu sasniegumi ir vienīgais, ar ko mums šobrīd lepoties? Nē. Nevienīgais, bet es domāju, ka ir pilnīgs pamats ar to lepoties. Un ne tikai ar sportistu sasniegumiem, bet arī ar savu spēju aizrauties un just līdzi. Bet mums tas vispār ir svarīgi, ja tāda, nu, šādas sajūtas izjust? Es domāju, ka tas svarīgākais, ko mēs varbūt tā pirmā mirklī varbūt nepiefiksējam, ir tā kopības sajūta, ko mēs izjūtam. Tad, kad sagaidīja hokejists, tad visi tad tur nebija, tad krievi, latvieši, ukraiņi, vienalga, visi, kas te dzīvo, visi ar vienas runā, nebija nekādas tur aizvainotības par vienas vai otras valodas izvēle vai kā, tie visi bija mūsēja. Un ar hokeju tās ap citu bijis jau gadu desmitiem. Tas nebija kādai vienai iedzīvotāji kopai piedarošas sporta veids. Ar basketbolu ir līdzīgi. Tā sajūta, ka tu tribīnēs aurolīs balss aizsmakumam, ka tu vari apraudāties aiz prieka, ka tu nezini, kuru bučot blakus esošo vienalga. Nu, tā ir kolosāla sajūta, un mēs esam uz to spējīgi. Mums tad tajā mirklī pazūda tāda aizture. Mēs varam eksplodēt. Eksplodēt priekā. Nu, tā ir sajūta, kas aizvien retāk mūsu dzīvē ir sastopama. Tāpēc mums arī ar to ir vērts lepoties. Alvs Harmans, Jaunā Rīgas... Viņš spēlē hokeju. Viņš spēlē hokeju, bet viņš raksta arī Facebookā. Un viņš Facebookā ir uzrakstījis, ka to basketbolu sagaidīšanu, kas notiks pirmdien 11. septembrī, mums vajadzētu pārvērst par protestu pret valdību. Jūs viņam piekrītat? Es nevienmēr piekrītu Alvim Harmanim, ir īpaši, kas attiecas uz viņu ieskatiem politiskos jautājumos. Bet ļoti bieži piekrītu. Vai tādu tikšanos vajadzētu pārvērst par, nu, tas jau pats par sevi, var notikt stihiski, var arī nenotikt. Man šķiet, ka, nu, ja olimpisko spēļu laikā agrāk, tagad jau, diemžēl, vairs nepārtrauc karus, tad tas prieks un tā aizrautība un sports bija tas, kas cilvēks vienoja, un viņi varēja mierīgi sēdēt vienās tribīnēs blakus. Es negribētu, ka visam, kur sanāk daudz cilvēku kopā, piešķir kādu politisku piekrāsu. Bet, nu, tā situācija jau ir nobriedusi tik tālu, ka es brīnos. Nu, mēs jau laikam nekad neiziesim ielās vairs. Mums vairs tas nav. Tas, kā mēs toreiz pret metro protestējām, mēs taču bijām ielās. Bija gājiens, bija liela demonstrācija pret metro būvi Rīgā, kas noslēdzās Arkādijas dārzā un ar koncertu, un visu mēs gājām plakātiem, un uz tādu man ir bail, ka vairs neesam spējīgi. Mums ir nomērdēts kaut kādas tādas izjūtas. Kā ir, tā ir, ko es tur varu darīt? Nu, ko es varu darīt? Nu, ja tu nevaru, tad vismaz sevī noturies, ja? Nu, tik daudz, ja nu tu vari. Bet pārvērst tādu svinīgu gadījumu par politiski ietornētu pasākumu, es laikam tā nedarītu. Nu jā, mums gan ir arī politiķi, kuriem patīk zīmēties uz sasniegumu rēķinas, hokeju, uz basketbolu. Jā, nu jā. Nu, gal galā pat... Tas taču ir nožālojami. Tas pat vairs nav smieklīgi. Tas ir nožālojami. Un šī persona ir mūsu valsts otra augstākā amatpersona. Nu jā. Bet nu cerams, ka šoreiz savaldīsies. Vai viņš savaldīsies vai ne, man biedē fakts, ka šī persona ir mūsu valsts otra augstākā amatpersona. Nu, tad ir jāteica, ka laikam nav uz ilgu laiku. Tāpēc, ka tu viņi taps jaunu valdību, un tad iespējams arī mainīsies Saeimas. Nu, tas jau kā tu tas tirgus nokārtosies. Jā, nu tas gan jā, bet runājot par Alvu Harmanu un par to, kā viņš... Tā vai citādi, ļoti dažādi vērtējumi bija par to, par viņa politiskajiem uzskatiem un to pieteikumu, kuru viņš izdarīja Latvijas televīzijā, pirms tam gan arī Facebookā izklāstot savus pārdomus par to, kas būtu jāmaina Latvijas politiskajā sistēmā. Kā jūs uztvērāt to, ka
režisors, mākslas, kultūras cilvēks pēkšņi nāk klajā ar kādām politiskām atklāsmēm. Tas vispār ir pareizi, normāli, tā tad kā jābūt? Kā jūs uztverat to, ka atmūnas laikā to darīs simtiem kultūras darbinieku? Es uzskatu, ka tas ir normāli, tas ir dabiski un tas pat ir apsveicami. Jo šāda eksplozija, emocionāla eksplozija ir vajadzīga. Mēs sakam, ka nevajag emocijas, vajag ar prātu. Nē, vajag ar emocijām un prātu. Nedrīkst būt tikai racionāls aprēķins, visi lēmumu pieņemšana un tā tālāk. Emocionālam un cilvēciskam motīvam apakšā ir jābūt. Es negribu šobrīd ne analizēt, ne diskutēt par Alvi Hermaņa politiskajiem uzskatiem, bet tas, ko viņš izdarīja un ka viņš to pateica, būdams pietiekami atpazīstama un autoritatīva persona, tas ir ļoti labi. Tas ir ļoti labi. Pīļdīķis uzvārījās. Nē, nu, bija ļoti dažādi, tiešām ļoti dažādi vērtējumi. Viens bija tāds ļoti radikālais, īpaši tādā, teiksim, tā liberālās inteliģences galā nosacīti. Nu, tas Hermans taču ir galīgi traks. Viņš vispār neko nesaprot no politikas. Redziet, trako mājā ir tā, kurš pirmais uzvelk halātu, tas ir dakteris. Kurš te ir traks, mēs vēl tā īsti nezinām. Jā, bet vēl viens vērtējums bija tāds interesants, par kuru es jums gribu pajautāt, ka mākslinieki, kultūras, mākslas cilvēki vienmēr ir sabiedrības noskaņojuma termometrs. Viņi patiesībā ļoti precīzi nosaka to protesta grādu, kas ir sabiedrībā. Jūs tam piekrītat? Es daļēji piekrītu. Es domāju, ka gan mākslinieki, gan arī citas sabiedrības grupas un slāņas ir vietas, kur mērīt temperatūru. Kā mēs zinām, arī bērniņam ar temperatūru mērīt vairākās dažādās vietās, ja? Kur no tām ir māksla? Nezinu. Bet, jā, tā ir vieta, kur var mērīt noskaņojumu temperatūru un varbūt pat reizēm nolasīt visprecīzāk. Kaut gan ir jāņem vērā arī citi mērījumi. Jā, bet viena doma, tomēr, tas princips, kuru apšauba Alvis Hermans un saka, ka mēs ejam kā valsts uz degradāciju un ejam kāpēc, un tur ir ne tikai stāsts par to, ka mēs varam kritizēt. Tur es viņu piekrītu. Jā. Mēs degradējamies neaptvaramā tempā. Es pat nezinu, viņš teica par šo pašu iznīcināšanās režīmu, un tāds ir ieslēgts jau. Un es nekļūdījos vārdu izvēlē nevis ieslēdzies, bet ieslēgts. Daudzās Eiropas valstīs. Nu, to nevar neredzēt. Jūs varat to pieņemt, kā labu esam vai sliktu esam, bet neredzēt to nevar. Un tas, ka par to runā un varbūt ir vāja cerība kaut ko vēl apturēt vai vismaz pagriezt pēdējā brīdī, nu, es nezinu, man, nu, tāda cerība jau mirst pēdējā, bet tas, kas šodien notiek, ir diezgan sāpīgi tajā skatīties. Kā mēs paši no sevis atsakāmies no savas atmiņas, no savas vēstures, esam ar mieru rediģēt savu vēsturu, nepieņemt godīgi tādu, kāda tā ir, ar visām mūsu kļūdām, ar visu mūsu nezināšanu, ar visiem mūsu grēkiem, nodevību. Kā mēs varēsim iet pie grēksūdzes, ja mēs to neatzīstam? Paskaidrojot vēl plašāk savu domu. Grēksūdze? Nē, par grēksūdzi, bet par to, nu, kāds tad ir tas, kā izpaužās tā paša iznīcināšana. Nu, bet tā, jūs to pat ieraudzīsiet, nu ar visu nu, šo to saucamo cancel culture vai to dzēšanas vai atteikšanās kultūru, ka mēs atsakāmies no saviem rakstniekiem, atsakāmies rediģējam vai esam gatavi jau rediģēt grāmatas. Ka mums skolās vairs nemāca tādu vēsturi, tā kā po savulaik mācīja, bet, nu, atsakot, kaut kādu ieskatu, kaut kādu virzieni, es vairs neorientējos mūsdien, es nevaru kritizēt, jo es neorientēju šai izglītības sistēmā, bet, ka no tās nāk laukā nezinoši domāt mazspējīgi cilvēki jauni. Lielākoties, ne visi, bet lielākoties, tas ir fakts. Jā, bet varbūt tā ir... Viņi nezina savas kultūras, viņi nezina savu vēsturi, nezina savu kultūru. Nu, tas ir tas pamats kābeklis, ar ko cilvēks kā personība veidojas. Ne jau tikai ar ķīmijas zināšanu. Viņi nelasa grāmatas. Nu, viņi var arī skatīties kaut ko internetā, bet viņiem tas neinteresē, saprotiet? Cilvēkos nomērdējas interesi par to.
Ja jūs gribat, lai cilvēks kaut ko darītu, atmodiniet viņā interesi un vēlēšanos to darīt. Ja jūs gribat, lai cilvēks kaut ko negrib darīt, ar aizliekšanu ir par maz. Nomērdējot viņos vēlēšanos un interesi to darīt. Tas ļoti gudrs un ļoti rafināts paņēmiens. Bet jūs sakat, ka kas tad pie tā ir vainīgs? Tas ir kaut kas no cilvēka, teiksim, dabas izrietošs, no tehnoloģijas? Jūs gribat, lai es nosaucu uzvārdus? Nu, principā es gribētu, lai jūs nosaucu uzvārdus. Jo Alim Hermānim bija skaidrojums, ka tas nāk no, teiksim, tā, no politiskās elites virziena, no vēlēšanu sistēmas problēmām. Jūsprāt? Nu, vēlēšanu sistēma droši vien par to daudz runā speciālisti, es par to, laikam, es neesmu eksperts. Es šeit nerunāju kā eksperts vai kā zinošs kādā jomā. Par teātri mēs varētu tā runāt, bet par pārējām lietām es esmu vienkārši cilvēks, kurš to dienā dzīvē saskars. Tāds pašas tisības par to izteikties būtu ikvienam cilvēkam, kam mēs uz ielas pajautātu. Ko tu par to domā? Nu, jā, ar vēlēšanu sistēmu, protams, droši vien būtu daudz kas jādara, kam pietiks drosmes to mainīt. Vai gribēt, vai uzsākt mainīt ir viens, bet mūsu politiskā elite jau arī pati nepieņem lēmumus. Kas pieņem? Nu kāds, kas šo procesu, šo situāciju tomēr kaut kā ietekmē no ārpuses. Es nevaru nosaukt uzvārdu. Neviens viņus tur tā nevar nosaukt, tāpēc jau tas tā ir domāts. Bet rodas iespējas, ka mēs te paši lemjam par visu. Nu, zināmā līmenī, jā. Bet mainīt vēlēšanu sistēmu, caur kuru var ietekmēt politisko varu un politisko klimatu valstī, ja mēs to sāktu darīt, es baidos, ka mums nenāktos viegli. Nezinu, kurienes uzrastos kaut mistisks parādības. Jūs domājat, man ir tāda sajūta. Jūs domājat, man patīk sazvērestība teorijas. Jums patīk sazvērestība teorija. Es pilnīgi jau jūtu, ka jūs vadat tajā virzienā. Nē, es nevadu. Jo, redziet, tās ir teorijas, kuras jau vairāk desmitgadu gadumā vienīgās teorijas, kuras es jau pierādījuši praksē. Kur vēl teorijas sev ir pierādījusi praksē? Nu, labi, protams, tur ir vesela daļa pilnīgas muļķības. Bet tā ir tāda savietības manipulācijas tāda tehnika, ja? Jebkuru domu, kuru tu nevar atspēkot, padarīt par absurdu un muļķīgu, ja? Tāpēc man ļoti patīk Rebaltika, tie komentāri. Viņi precīzi norāda, kur trūkst argumentācijas, kur trūkst konteksta, kur ir kaut kāda anonīma faktu pārbaudītāja, mēs nezinām, kur pārbaudījuši, un tādas ir katrā valstī, saprot, ir šādi, gan tur ir visur, bet tā kā sēnītes sauguši, ja? Un viņi norāda, ka tur trūkst, nu tad man ir skaidrs, ka, nu tas ir tā kā kompasa adatiņa, sarkans un zils, ja? Vienā pusē ir ziemeļa, otrā pusē ir dienvidi. Ja man jāzina, kur ir dienvidi, tad es pastos, uz kuru pusi rāda ziemeļus. Aha, skaidrs, tad dienvidi ir tur. Nu, taču tas, nu kur vēl labāk? Bet varbūt ne visi cilvēki to ir tā pamanījuši, ja? Ka muļķības jau neviens tā neatspēko. Patiesība tā mēģina. Jā, bet tas faktiski, tas, ko jūs teicāt pirms kādu brīžu par to, cik mēs inerti esam kļuvuši un cik mēs esam tādi viena, nu, nosacīti vienaldzīgi, mēs respektīvi visi esam gatavi apspriest savā virtuvē, nevis iziet ielās, tas jau faktiski apgāž to domu, ko tas pats Alvis Hermanis saka par šo tautvaldību, par tās vispār iespējamību. Faktiski jau jūs sakat, ka tādā gadījumā tas vispār nemaz nav iespējams. Kad dibinām Latvijas valsti, arī bija tāda sauviņa. Viņi satikās no sākuma Valkā. Tad Rīgā, un tad katrs tur uzņēmās atbildību par savu jomu, katrs kaut ko izstrādāja, tā jau bija saujiņa, kas dibināja Latvijas valsti. Tā nebija Latvijas tauta. Latvijas tauta vienmēr vispār gribēja palikt pie vāciešiem, vienmēr daļā bija liciet man mierā, tikko ir beidzies karš, visiem ir grūti, un saujiņa nodibināja Latvijas valsti. Nu, principā viņi uz visi vienas nacionālā teātra skatuves satilta, un tur vēl bija daži. Tie, kas dibinā Latvijas valsti. Tā kā, nu, redziet, ne jau velti teātris ir tā vieta. Starp cik pilsētas Krievu teātris, nu, tas tā. Jā, par to, nu, ir tāda apātība, bet, nu, kādam ir jāceļas, kādam ir jāuzsprākst, kādam ir jābūt tam Antiņam. Antiņš jau bija viens. Nu, jā. Tikai viņš un tikai trešo mēģinājumu viņš tika augšā. Jā, viņš uzjāja stikla kalnā, jā. Un tas laicīgais, tā alga. Alga novēršanos no mērķa. Rainīts ir ļoti gudri uzrakstījis. Zelta zirga, ko mēs skolā mācījāmies. Lasījām, nu nelasījām, nu apmēram tur trīs reizes jāja, trešu reizi uzjāja, paņēma saucerīt. Nu, tik daudz mēs no skolas atceramies. Bet, kas ir tajos baltā tēva teikumos ietverts?
Jūs kā aktieris noteikti atceraties. Jums ir laba atmiņa. Man pēc zināmas perioda nesen divu gadu garumā ļoti pasliktinājusies atmiņa un daudziem maniem kolēģiem. Ļoti slikta atmiņa man ir. Jūs domājat Covid? Tā ir mana blakne, jā. Es nezinu, kas vēl uzpeldēs. Bet man atmiņa ir uz robežas, lai es varētu šajā profesijā strādāt. Tas ir daudziem tā. Jūs apsiet, Covid laikā mēs šeit tikāmies studijā, un jūs bijat ļoti kritisks attiecībā uz visiem tiem ierobežojumiem, kas tajā laikā bija. Bet to taču mēs tagad ir laiks pagājis, tad mēs neredzam, kas notika un kā notika. Mēs esam aizmirsuši paraudzīties uz notikumiem laika distancē un plašākā kontekstā. Tā ir tā vēstures mācīšana. Ja? Vēsturi mācoties to iemācās. Ja vēsturi nemāc, tad to neiemācās. Ja? Tad tu skaties, kā... Nu, agrāk cilvēkam, kas iznāca no savas alas, nu, kaut kur kalni iznāca ārā no alas, un skatīja, viņš redzēja visu plašo pasauli. Ja? Un tad viņš gāja dziļāk iekšā alā, ja aizgāja līdz pašam dziļumam, un tad redzēja, tas tagad ir mans skatu punkts. Jāskatās ir plašāk, ir taču vēsture taču atkārtojas. Mēs šo sauklu skandējam un skandējam, bet vēsture atkārtojas. Tas pašas kļūdes. Viss tagad tas ar tām, nu es jau jūtu, jau tur sagatavots jautājums ir par Stambulas konvenciju droši vien. Es uzminēju, ja? Jā. Nu jā, redziet, visas šīs lietas jau arī 18. gadā, 19. gadā boļševiki. Krievijā jau ievies, jau tur bija, jau taču viss. Un aizstāvē, un tad nu, viena galējības jau bija visādas. Nu, viena mirkli sievietes vispār bija visu īpašums. No 18 līdz, 20, līdz 40 gadiem sievietes bija kopī īpašums. Un tad kā sākās viss tas ar jā, nu bija tā saucamās komūnas, jā, kur nu, viss... Tas viss ir, un tas viss jau sākās arī ar antīko literatūru, jā. Amazonas, viss te, Aristofāna komēdijas, jā, Lizistrāte. Tā emancipācija, ka maz neliekās, sievietes pārņem varvalstī. Ķelnes karnevālu, ķelnes, lielā ķelnes karnevālu, ja, kas ir tā, nu, tā, tās orģijas pirms gavēņa. Pirmā diena ir, saucas vāciski, Weiberfastnacht. Tā ir diena, kad pilnīgi saskaņot scenāriju, viss notiek, tas notiek televīzijā, sievietes ieņem pilsētas rātsnamu un pilsētā nodibina sieviešu varu. Un tajā laikā sievietes drīkst visu, ar gājienu, tur izskar savu karogu un visu, un ja tev ir šlips, tad viņa drīkst pienākt un nogriez to šlips, un tas arī kaut kāda sena tradīcija, nogriez to šlips vienkārši, ja tu tā dienā esi. Nu, kas tur notiek, ir diezgan nepatīkam skatīties, tāpat tas, par ko ir pārvartušas, tas pats Oktoberfests, ja? Bet visu šī sieviešu nākšana pie varas, jūs nu, paldies Dievam, ka uz vienu dienu. Stambulas konvencija, jūsprāt, tas ir tā sieviešu nākšana pie varas? Nē, Stambulas konvencija, ir taču rakstīts par to, un ir cilvēki juristi kompetenti, analītiski, profesionāli izanalizējuši, kas šis ir par dokumentu. Starp citu, jūs... Kas ir vardarbība pret sievieti, nu nav šā dokumenta, ne būtība, ne mērķis, nekas, nu nav tā. Nu. Ja nemaldos, Zviedrija ir pieņēmusi Stambulas konvenciju. Un tur ir augstākais izvarošana procents Eiropā. Nu, tāds viens piemērs. Visiem zināms. Es jau neko jaunu te nepasaku. Latvijas likumdošanā, cik man zināms, cik es esmu paklausījies arī jurists, nav neviena, ir visi likumi, kas ir nepieciešami, lai šīs tiesības aizstāvētu gan sievietēm, gan vīriešiem. Un tad neaizmirsīsim arī bērnus un vecākus cilvēkus. Ja? Tā, kas šodien notiek ar elektrības tarifiem, un tā nav paslēpta vardarbība pret veciem cilvēkiem. Es to varu uztvert arī tā. Tam var atrast arī spēcīgākas apzīmējumas. Bet likumdošana ir. Likumi bija arī visi tad, kad notika traģiskā slepkavība. Bet likums devējas un kārtības struktūras jau nepildījušos likumus, nereaģēja. Tad likumi ir atliektos pildīt. Konvencijas slēptais mērķis ir pavisam kas cits, bet varbūt šo tēmu neskarsim. Jā, starp citu, šis... Mēs esam tādā iekš zila šodien. Jā, jā.
Starp citu, tieši jūs te minējāt par to, par tiem argumentiem, par to, ka tiek kaut kas cenzēts, tamlīdzīgi. Tieši jūs viens ieraksts sociālajos tīklos Facebookā par Stambulas konvenciju. Šobrīd viņš ir dzēsts. Es nezinu, vai jūs pats to esat pamanījis, bet es paskatījos. Tas, laikam, senāks raksts kāds bija. Jā, tur bija tāds senāks raksts, un tas tieši arī bija izdzēsts ar norādi. Doktors Baibas Rudevskas. Nē, Baibas Rudevskas, nē, tur bija viens cits. Jā, viens cits Baibas Rudevskas ieraksts gan nav izdzēsts, nu, viņas analīzes. Bet viņi apstrīd arī Nobelprēmijas laureātus un vēstures un politisko zinātņu doktorus, juristus. Nu, saprotiet, nu, pielietosim šo kompasa adatiņas principu. Nu, tas, ko jūs teicāt sākumā, tas pašiznīcināšanās, vešana, iešana uz pašiznīcināšanu, tad iznāk, ka tā Stambulas konvencija, jūsprāt, ir viens no tiem veidiem? Instruments, kā to pātrināt, jā. Es saskatu tajā briesmas. Es esmu lasījis šo tekstu, bet es neesmu viņu izstudējis, analizējis, lai es varētu par to tagad tādā līmenī diskutēt. Es zinu, kas tur ir rakstīts, un es esmu lasījis arī analīzes par to, jo man radā nespratni, kāpēc viena neliela cilvēka kopa ar finansējumu no ārpuses tik ļoti agresīvi, un šeit vārds agresīvi ir vēl tas maigākais, ko var teikt, šo mums mēģina visiem iespējamiem veidiem uzspiest. Nevis dot apspriešanai, izvērtēt, mums to vajag vai nekāda ir situācija, kāda ir statistika vispār. Te nu pat bija kaut kur parādījies arī internetā ziņa, ka arī diskusijā par šo tēmu cilvēkam uzdeva jautājumu, bet kāda ir statistika. Nu, mēs to tā nevaram pateikt. Mīļie. Nu, tas ir skatās, nu, bet no otras puses tā ir netīra spēle. To es varu pateikt. Nu, nekas jau nenotiks bez apspriešanas. Mums taču ir saima. Nu, formāli mēs apspriedīsim, protams. Nu, mums ir... Nu, formāli tiks apspriests, jā. Formāli būs notikusi apspriešana. Jā, bet nu, šī valdība, kas top šobrīd, tā jau lielā mērā, teiksim tā, pēc tā, sastāvu, kurš tur tajā nu, visticamāk būs, viņi pilnīgi noteikti ratificēs šo konvenciju. Vai panāks tās ratifikācijas saimē? Tāpēc jau jaunu koalīcijā. Tad mēs neredzam, kā mums piedošana, nu, kaut kas līst uz galvas, un mums mēģina pateikt, ka tas ir lietas, bet mēs tam, ka tas nav lietas. Pie tās jaunās valdības veidošanas un par to, ka mums kaut kas līst uz galvas, nē, bet respektīvi mutē. Nu, mēs... Kā nu mēs esam paspējuši pasargāties, citram ir lietas sargas, citam nav. Nu, es negribu komentēt valdības veidošanas. Bet ko jūs kā pilsonis, jūs varat pateikt, kā pilsonis, ko jūs gaidat no jaunas valdības, uz ko jūs cerat? Pirmkārt, kā pilsonis, kurš arī piedalās vēlēšanās, es drīkst izteikt savu viedokli. Jā, protams. Vismaz savas sajūtas, teiksim. Nebūt nesauksim to par viedokli, bet es esmu biežāk novēroju to, ka mums valdības sastādīšana notiek kā savulaik PSRS laikos. Kā bolševiku laikos, kā saka Vārds Braslika, bolševiku laikos. Pēc partijas piederības un pēc tādas ir vajadzīga paklausīga viduvējība, kuru var viegli, teiksim, nu, kuram ir kāds būtu skeletiņš skapī, kurš pats nespēja vai neprot uzņemties atbildību, un šāds cilvēks ir, nu, vadāms, kontrolējams. Nu, un šādi cilvēki, un, protams, attiecīgi partija, tur liek savu, jā, tur, nu, mēs taču redzam piemērus, nu, tagad tikko ir tas skandāls par Gunāru Kūtru nozīmēšanu kultūras ministra amatā. Es zinu šo cilvēku, viņš ir lielisks jurists, un man šķiet, viņš arī ir labs cilvēks. Bet, vai kultūras ministrija būtu tā, kas viņam jāvada? Viņa labprāt redzētu satiksmes satversmes tiesas priekšsēdētāja krāslā. Viņš tur bija, viņš varētu turpināt to darīt. Nu, ja tur varbūt ir kāds labāks kandidāts lūdzu, bet to lai tad kompetenti un galvenais godprātīgi spriež cilvēkam tas jādara. Bet vai tiešām kultūras ministram ir jābūt nozars pārstāvam jūsprāt? Tāpat kā veselības ministram ir jābūt kompetentam veselības jautājumos un veselības organizācijas jautājumos. Pretējā gadījumā viņš kļūst jau par nu, viņi var ļoti ietekmēt, teiksim, farmacijas industrijas un citas lietas, teiksim, finansiālas, jo, nu, finanses akūti pietrūkst, ir pietrūkušas, pietrūkst un pietrūks nākotnē vienmēr. Un tas visās valstīs tā ir.
Veselībā nekad, jo mēs jau tik regulāri un tik mērķiecīgi savu veselību gandējam, ka mums tā labošanai pietrūks vienmēr. Tāpat es domāju, ka nu, pašvaldību vai reģionālās attīstības ministrijas ministram ir jābūt nevis vadāmam puišulim, bet cilvēkam, kuram ir pieredze, neatkarīgi no tā, vai mums šobrīd patīk viņa ideoloģiskā nostāde vai ne, bet kuram ir pieredze un prasme. Ekspertam ir jābūt. Nu, ekspertam ne tādā ziņā, bet jābūt ir nu, ar zināšanām jomā. Bet mums trūkst cilvēku kultūras sabiedrības vidū, kas varētu būt kultūras ministri. Bet, redzēt, svarīgākais ir, no kuras partijas viņš nāk. Nevis kāds viņš ir labi, profesionāls. Sakiet vārdu. Un pēc šī partijas kā principu. Sakiet vārdu. Pagaidu, jūs man atcerat, vai es esmu apvienots, un ko es ceru? Es ceru, ka es cerēju, nu jau es vairs tā kā vairs īsti neceru, ja? Jo 75% ir nu, tie paši vēži tik samainījuši tos krēslus saviem pakaļām. Nu, kas tur varbūt izmainīsies? Mēs jau zinām to anekdotu par to publisko namu, ja? Ka negāja, un tad tas gults pārbīdīja. Pie loga lika, un tad pie durīm, un sagriez tā, viņš saka, nu, un viens vecs vīrs teica, nu, jums te publiskā namā tur tā neiet, tad nevajag gults pārbīdīt, bet vajag jaunas meitenes paņemt. Nu jā. Nu tā tad vajag samatnotas, par es tā neko jaunu neizstāstīju jums. Bet nu, tur tas gals, nu, tās nauda nesošās ministrijas, jā, pelnošās jau tur ir, tur jau nekas nav izmainījies. Jā. Tā kā runa ir par naudu, nevis par tautas labklājību vai par mūsu kādu teiksim, izrāvienu, izaugsmi, apstāšanu nostanīgu kritienā bezdibenie, bet runa ir par to, kā pārdalīt naudu. Paskatieties, kad ir valdības saraksts salikts, ja? Kas ir augšā, ja? Aizsardzības ministrija. Es vēl nezinu, vēl arī nezinām, kā tur tas 200 miljoni, ja laikam bija tas skandāls, tas ir kaut kādā pazudis, ja? Nē, nu, par 3 miljoni to... Latvijas energo vispār nerunās. Tas ir sīknauda. Tas ir kaut kur pazudis. Mēs nezinām, kas tur notiek. Nē, tur lauzīs to līgumu līdz 30. Decembrim. Līgumu, jā, bet kā, pagaidiet. Tur vajadz... Nu, nu, mēs lauzīsim līgumu, kad, nu, kad nolemsim. Jā? Nu, kamēr aizmirsīsies. Jā? Nu, tālāk ir satiksmes ministrija. Nu, visas pelnošās. Jā? Un tad pašā apakšā. Nu, kultūras ministrija. Nu, kam paliek pāri? Nu, nu ielieciet no savas partijas tur kādu. Mm. Un tā tas ir bijis gandrīz vienmēr. Nu, vismaz pēdējos 20, 25 gadus man šķiet, ka vienmēr kultūra ir bijusi pēdējā vietā. Un pēc pārpalikuma principa tie, tie, kas piešķirts. Bet tu esi teicis, ka kultūra mums ir pārfinansēta? Es nopietni uztveru šo te... Šo teikumu, pirmkārt, kas un kādā sakarā un kādā kontekstā to ir teicis. Otrakārt, būtu jāprasa arī atbildību kultūras ministrijai par daudziem procesiem, kā ir iztērēt līdzekļi. Jo kultūras ministrija it kā, tā kā kaut ko pārdaud, bet ne par ko neatbild. Tagad ir sākušās krīzes teātros, bet mēs zinām, ka nu, visos valsts teātros, visu valsts teātru kapitāla daļa turētājs ir kultūras ministrija. Ne nevis abstrakta organizācija, bet kultūras ministrijā. Par katru teātri ir tā kā nu, viens nu, atbildīgais, kurš tā kā vairāk zina, kurš tā kā vairāk pieskata. A, kur ir šo cilvēku atbildība? Mēs vispār zinām, kuri tie ir. Nu, dažus es zinu, bet nu, es nesaukšu uzvārdus. Bet kur ir šo cilvēku atbildība? Vienmēr prasa atbildību no direktora, kur tad izdomātu pārvēlēt vai nepārvēlēt, un nu jā, viņš ir amatpersona. Un tad izpaužas arī mākslinieckais vadītājs, kurš nav valsts amatpersona. Lai teātris funkcionētu, būtu jābūt saskanīgam tandēmam starp abiem. Viens lielisks vai otrs lielisks, otrs nu, nedarīgs. Nekas nenotiks. Bet kur ir tā atbildība? Kur ir atbildība par dziesmasvētku budžeta iztērējumu. Cik mērķiecīgi un cik pareizi un cik labi tas bija. Cik strateģiski pareizi. Un arī iepriekšējie. Tad vēl bija, kas tad bija tā mistiskais koncerts uz Zaķisalā, kur tur ar kaut kādas nesaprotams summas. Kaut kādas summas staigā. Kaut kas kultūrā tiek iegāsts. Bet atskaita atbildība par to, cik tas ir bijis efektīvi. Nu, varbūt tieši tāpēc jānāk cilvēkam no malas, kas pēkšņi uzmetīs tādu... Tāpēc eksistē valsts kontrola, valsts ieņēmuma dienas, mums ir struktūras no malas, kas pārbauda skaitļus. Bet šeit ir cilvēkam jāveido stratēģija, programma, vīzija. Mm.
Nu, respektīvi jūs... Mums ir kas pārbaudas skaitlis. Mums ir kontrolējoša institūcija, spēka struktūra. Jūs varat saskatīt, cik mums ir spēka struktūras ar, teiksim, ar operatīvās darbības tiesībām un ieroču nesāšanas atļaujām Latvijā? Nu, padaudz. Nerunājot par privātajām. Mistika. Kontrolēt? Tas ir pirmais uzdevums. Vienam otru kontrolēt. Visādos veidos. Digitāli, analogi, ar ausīm, ar acīm. Kontrolēt. Tad ziņot. Skatieties, no vienā laidā parādās Facebookā, lūdzu ziņot telefonnumurs par Krievijas interešu atbalstītājiem. Es varu jebkuram pateikt, man šķiet, ka viņš atbalsta Krieviju. Un ziņoju. Šis ziņojums tiks piereģistrēts, viņi nedrīkst neievērot. Tieši tādā veidā, tikai nu nevis par telefonu, bet rakstiski. Jā, mēs... 40. Gadā un 49. Gadā un vēl ilgi pēc tam arī ziņojām. Ziņot par tiem, ziņot par tiem, kas maksā aploksnēs, ziņot par tiem, kas, es nezinu, ko dara, skatās Krievijas televīziju, nezinu, kādā veidā tur pirātisku satelītu, par visiem ziņot. Bet tie ziņotāji taču teiks, mēs taču par taisnību. Jā, viņi ir trauksmes cēlē. Viņi ir trauksmes. Būtībā viņi ir stukači. Mūs nemitīgi aicina stučīt. Nu, tad paskatieties. Tā ir stučīšana. Tā nav trauksmes celšana. Trauksmi cēla tā sieviete, kur nogalināja. Un uz viņas trauksmi neviens neatsaucās. Bet stučīt, to vajag. Mēs esam stučītāji tauta. Un par to mēs kādreiz samaksāsim. Nu, izklausās dramatiski. Izklausās. Pāriesim uz kaut ko vieglāku. Nē, uz vieglāku mēs noteikti nepāriesim. Es gribu jums vēlreiz to atkārtot to jautājumu par to, ko jūs sarat uz valdību. Ja bija viens tāds uzstādījums, viņš nāca no valsts prezidenta par to, ka ir jāatrisina pārtiks dārdzības jautājums, elektroenerģijas tarifu jautājums. Bet tad dodiet mums citu finanšu ministru, citu ekonomikas ministru. Kādreiz bija tās vieglās rūpniecības ministrs, tagad laikam tas ir kaut kur izplūdus. Nē, tas struktūrā. Ir ekonomikas ministrs. Nu, ekonomikas ministrs, labi. Nu, tad ekonomikas finanšu ministru un... Zemkopības arī. Nu, zemkopības, vai tur vajadzētu būt cilvēkam, kas kaut ko saprot, nu, zemkopības, no lauksaimniecības, kas nav, kas jau neaprobežojas vairs ar zemes uzaršanu un iesēšanu. Tas ir vesela, tā ir vesela agroindustrija. Tas jau ir gājis uz priekšu. Tas nav zemnieciņš, kurš uzar, iesēja, tur pavago un tad rudni novāc, izkaltē un tad ved uz tirgu pārdod. Zemnieciņš jau mūsu valstī vairs nav, mums ir fermēri tagad. Laukos jau neviens vairs netur govis. Māmiņi, kuras lauc pienu un būs pupiņi, jūs pamēģināt, nu varbūt atradīsim kādu. Nu, droši vien kāda vēl kaut kur ir. Bet tad jūs sakat, ka jums nav nekāda cerība, ka šie jautājumi, kas šobrīd saprāts, ka viņi... Kamēr valdība sastādīs no sakompromitējušos, jau daudz kāds sakompromitējušos, viduvējību ar partijas aizmuguri, kamēr tās personālijas būs šādas, nevis profesionāļi, cilvēki, kuriem sabiedrībā ir autoritāte, vien nav, kurā partijā viņš ir. Visi runā, ka mēs par mūsu tautas, par mūsu valsts labklājību. Nu tad esiet gatavi arī rēķināties, ka tajā valdībā būs kāds, kas nav jūsu partijā. Vai vispār nav partijā. Tur ir tā problēma, ka tā mēs varam uzdurties cilvēkam, kurš ir spējīgs uzņemties atbildību, gatavs riskēt. Viņš ir pietiekami finansiāli un garīgi stabila personība, kuru nevar regulēt tik viegli. Tur ir tas risks. Tāpēc mums ir vajadzīga vesela viduvējība plejāde, kuru galvenais mērķis ir ķeksītis, un kad tik es neuzņemos atbildību. Bailes no jebkura līmeņa atbildības, jebkurā jomā, tas ir traģiski. Tas ir tas, kas ieslēsto mūsu pašu iznīcināšanās mehānismu. Tas ir tas, kāpēc mēs baidamies, un es attaiskaitā bieži vien, nobīstos. Es arī baidos, es arī esmu cilvēks, es baidos par sevi, par saviem tuvākiem, par savu darbu, reizēm man uznāk tādas domas. Es neesmu te baigais cīnītājs. Bet ja jūs man jautājat, tad es jums atbildu. Tas, ko jūs teicāt par stučīšanu, par to, kas ir, jūs pieminējāt to Krievijas atbalstīšanu, bet šobrīd tas noskaņojums,
kas ir ļoti daudz, kur parādās un parādās arī inteliģences, kultūras cilvēku vidū, tas ir pret visu krievisko, pret krievu valodu, jeb kādām izpausmēm, redziet, ir cilvēki, kas, piemēram, sūdzās, vai mūsu bērnam liek mācīties krievu valodu skolā, kāpēc un ar ko tu sēsīs. Mums vispār ir jāatsakās pilnīgi no visa krieviskā, jūsuprāt. Šādu prasību var izvirzīt tiem, kur nespēja patstāvīgi domāt. Es savā dzīvē esmu lācījis skolā krievu valodas, esmu lasījis grāmatas krievu valodā, skatījies filmas, teātri, izrādes un sarunājies ar cilvēkiem visā pasaulē, taiskaitā arī krievu valodā. Man ir svarīgi, ka tas ir par cilvēku. Vai es tādā veidā runādams, teiksim, kaut kādā publiski, krieviski, neatbalstu kādu, teiksim, notikumu vai ideoloģiju, kurai es tiešām nepiekrītu. Man ir jāizsver katrā gadījumā. Ja pie manis atbrauc draugi, kas ir pēc tautības krievi, tad es viņus tagad mājās viņam ar varu runāšu tikai viņam latviski. Viņi jau paši sāk ar mani runāt latviski, un tad mēs vēl viens otru palabojam, ja es arī pieļauju kļūdas, un ir interesanti, bet ļaujiet šim procesam notikt dabiski. Bet aizliegt krievu valodu skolās, valodu, kurā var iegūt, izlasīt, uzzināt tik daudz, kā diemžēl pasaulē latviešu valodā vēl nevar. Tā kā te, tas ir tā demagoģiska savilds kopā, viss krieviskais. Jā, mēs tagad te slepeni novācām Puškina pieminekli. Tas ir pazemojoši. Tautai, kur sev uzskata par kultūras tautu, veids, kā tas tika izdarīts, ir pazemojoši. Bet ir cilvēki, kas ar to lepojas. Jūs man sākumu vecēt, par ko varētu lepoties, jā? Ir cilvēki lepojas ar to, ka viņi grauj kultūras personību pieminekļus. Ka viņi rauj nost ielu nosaukumus pārmaiņu, ja? Ka viņi vispār pieminekļu graušana un iznīcināšana, ja visenis ir piederējis barbaru tautām. Zemes attīstības sabiedrībai. Gudra sabiedrība varbūt izdomāt kaut ko asprātīgu, ko ar to visu iesākt, lai mainītu nozīmi. Jo tas uzvaras piemineklis jau nav nojaukts. Ķermeņi, tie ir novākti, tagad tur ir būbedri, un kas tur būs, mēs vēl nezinām. Piemineklis galvās ir palicis cilvēkiem. Kas tur gāja, kas to tur sevī, jo viņi tagad saprot, ka nevar neko teikt, bet cilvēku galvās šis piemineklis. Kur fans es neesmu, es tur neesmu gājis, bet es savotiet to notikumu, es pat varu uz to no malus paskatīties. Ja viņš mums 30 gadus netraucēja, par vienīgam tiem pērkoņu krustiešiem, kur viens no viņiem pat aizgāja bojā, tiem traucēja, tie cvinījās. Mēģināja ekstremāli to atrisināt, bet cilvēku galvās jau tas piemineklis stāv kā stāvējis. Par to, kas notiek cilvēku galvās, mums vajadzētu vairāk satraukties. Nekā tas, ka vai tur tas piemineklis ir vai nav. Un kāpēc tieši tagad? Bet to, kāds tā ir rēķinājis, kāpēc tieši tagad? Mums ir vajadzīga plaisa starp latvisko un krievisko sabiedrību Latvijā. Kāpēc tieši tagad ir jānogāžu tas piemineklis, kurš 30 gadus varēja tikt nogāsts? Tur bija līgums ar Krieviju. Labi. Tagad mēs viņam uzspļāvām tam līgumam. Mēs viņu vienpusē esam lauzuši. To arī ir vērts zināt. Kā līgums attiecās tikai uz vietām, kur ir apbedījumi. Šeit nekāda apbedījuma patiesībā nav. Labi diskutē, bet saprotiet, kāpēc mēs piemeklējam tieši šobrīd? Tāpēc, ka tiek ir karš Ukrainā. Tāpēc, ka Krievija ir agresors. Krievija ir agresors, teiksim, tādā brutālā, drausmīgā veidā. Es neaizstāvu Krieviju, bet savādīt Krievi un Krievija ļoti bieži ir ļoti viens un ļoti bieži nav viens. Es jums gribu... Tāpēc es nervērstos pret Krievu valodu un Krievu kultūru. Protams, katram mākslas darbam ir kāds vēstījums. Ja tas vēstījums man ir pieņemams un saprotams, un es tam piekrītu, tam vēstījumam. Un tikai tāpēc, ka tas ir krievu valodā, vai autors, nav tur tā, manuprāt, skaidri definējis savu nostāju, mēs no tā atsakāmies, mēs to izdzēšam, mēs likvidējam to.
Jūs kopš 2011. Gada esat Blomovs jaunajā Rīgas teātrī. Jūs esat tulkojis Gončarova romānu latviešu valodā. Jā, tiek no krievu valodas. Jā, no krievu valodas, jā. Un tiek uzskatīts, ka Blomovs tas ir krievu, nu, teiksim, tāds viens no krievu dvēseles skaidrojumiem. Es nevaru šo krievu dvēseles skaidrojumu salīdzināt ar to, ko šobrīd Krievija dara Ukrainā. Jā, nu, protams, es, ja man tā būtu jāsalīdzina, es nezinātu, ko atbildēt. Bet, lai, varbūt ir labi vispirms mēģināt izprast, iepazīt, izprast, saprast, tad mēs spēsim gan piedot, gan arī nepiedot un no kaut kā, nu, spēt kādu radikālāku soli. Mm-hmm. Bet mēs tagad lejam bērnus laukā no bļodām ar visiem bērniem, ūdeni, ar visu, nu, tas ir kaut kas šausmīgs, bet nu, es nezinu, ko es varu teikt. Jā, jaunajā Rīgas teātrī jūs strādājat kopā ar Čulpanu Hamatovu, viņa nu pat ir nolikusi eksāmenu latviešu valodā. Jaunajā es vēl pārbaudīšu kā viņa. Jūs pārbaudīsiet vēl, jā, bet jūs... Es parunāšu ar viņu, un tad es pateikšu, ir nolikts vai nolikts, un tas tā joks. Jā, kādi jūs redzat krievu valodas nākotni teātrī Latvijā? Grūti iedomāties, jo, nu, skatīsimies patiesībā acīs, krievu valodā šobrīd runā visā pasaulē. Ir ļoti liels krievu kopienas, jau pirms tam aizbraukuši, tad ir ekonomiskie migranti, vesels, jūra, tūkstošiem. Tagad ir kara, cilvēki, kas bēg no kara vai no iesaukšanas armijā, vai, un tas ir ne tikai Eiropā, tas ir arī, es šodien lasīju savu, tādu, arī Facebookā no rīta, savu kolēģi, Tadžik režisoru ierakstu, ko viņš radīja, jā, Kazahijā ir ļoti daudz krieviski runājušas publikas. Un tie ir krievi no Vidus Āzijas valstīm un arī no Krievijas, nu, kas Krievijā šobrīd jūtas, nu, apdraudēti. Un tajā ir kaut kāds gaišums viņos. Viņš saka, to kontekstu es šobrīd neizplatīšos, bet krievu valoda runā visā pasaulē šobrīd, tāpat kā, nu, franču, vācu, angļu, nu, kā nu kurā reģionā, portugāļu, jā. Sapcīt, visvairāk pasaulē runā ķīniešu valodu. Nē, nu labi, bet mums, un indiešu. Bet mums Latvijā ir Čehova drāmas teātris. Čehova krievu teātris, jā. Mihail Čehova, pasaules slavena aktiera, vārdā nosauca krievu teātris. Un es nedomāju, ka viņam būtu jānoņem vārds, ka tas ir krievu teātris. Tas vēsturiski tā ir bijis. Ja mēs tagad te dibinātu teātru un ņem likt lieliem burtiem, ka tas ir krievu teātris, nu tad paga, stop. Bet tas ir vecākais teātris Latvijā. Mm-hmm. Vēsturiski. Es jau te arī biju ielicis vienu tādu, nu, tādu provokatīvu, tādu, arī Facebookā, nu tad man tur metās virsū. Kā nu tik mani nezaimoja, pat bija atraduši, ka mans vectāvs ir krievs, un kaut gan viņš ir Ukrainas, bet nu labi, tas tā. Nu, tā, nu, laikā, jūs, tā laikā tautība rakstīja. Nu jā, jā, jūs mamma, jā, mams. Nu es saku, nu tad vajag visu. Nē, nu tur mēs tad baigi šķirosim. Ko jā, ko nē. Un te es pie šādas nomas, es vienmēr satraucos, kas mums ir devis tiesības vai pilnvarojas tiesāt un izlemt, ko atstāt paaudzēm, ko nē. Mums ir iespēja atstāt to labāko. Bet tagad tiesāt, ka šito mēs atstāsim, šito nē, kas ir devis mums tādas, nu, morālas tiesības? Es ne par morālām tiesībām. Mums tiesāt, nu, kur nu tiesāt, linčot. Tas, ko es redzu, kas aug tagad tāda nezāle iz zemapziņas, tas ir stučīšana, linčošana un pārdošana. Nu, pie veiksmes arī kompaņonu uzmešana. Kā to pārtraukt? Es nezinu, es jau neesmu tāds ārsts, bet es jūtu, es saku, ko es novēroju. Un tāpēc man ir kā tāds prieka, tāds saulainas dienas pelēkā vasarā, hokejistu uzvaru un basketbolistu uzvaru. Bet mēs aizmirstam par mūsu. Jūs sakat, ar ko var lepoties? Ar sportistiem.
ne tikai ar lielu komandu, kas ir hokeja komanda vai basketbola komanda, ir arī mūsu brāļi Dukuri, tie ir mūsu, nu, daudz, es tagad uzreiz nenotiks, pēc man ar atmiņu nav labi. Sportists, sports, Latvijas sports, ar nepilnu 2 miljonu iedzīvotājiem, ar mizerablu budžetu, salīdzinot ar citām valstīm. Kāda sasnieguma? Ar mūziķiem. Latvijas mūziķi. Nu, ar Latvijas aktieriem, galā ar Latvijas režisori. Ar Latvijas teātri, es teiktu. Ar Latvijas teātri. Ar Latvijas teātri, jo teātris nav tikai aktieri. Aktieri ir aizbarga redzamā daļa. Mm-hmm. Un tālāk ir visi to cilvēku darbs. Ģērbējs, gaismotājs, skaņotājs, skatuvnieki, biļešu kasieri arī ieskaitot. Ja? Ja. Tas ir organisms, kurš spēj kaut ko tādu radīt. Ne tikai aktieri. Mm-hmm. Jā. Jā, lūk. Un vēl, kas mums ir jābeidz, es saku, pludmales. Mums ir tādas pludmales, baltas, paldies Dievam, vēl neaizbūvētas ar visādām muļķībām. Nu, labi, Jūrmā tu bišķīt ir. Kas ir tāds kapitāls, kāds nav ne Kodda Zūra, ne Nica, nekur. Jā. Es teikšu lielu paldies Gundaram Aboliņam. Mums tiešām ir ar ko lepoties un leposimies ar to.